Mūsu producents bija ļoti taupīgs, viņš pat neko nemeta ārā, pat vecus dēļu galus. Jā, nu kādreiz nodara, bet tā visa bija tik daudz, ka vairs īsti nebija vietas. Un tad nu mēs padzirdējām, ka divi jauki cilvēki ir pametuši darbu, lai pievērstos veciem dēļiem. Tas nu gan bija mums jāredz. Mēs ap divu vairākus gadus pavadījām reklāmas aģentūrās un sapratām, ka mums ir kaut kas jādara tīrs, priekš dvēseles un sadūšojāmies vārdu tiešām nozīmē. Sapratām, ka mēs varētu mēģināt kaut ko darīt ar senu koku. Mēs iegādājāmies īpašumu, kas bija veca, skaista lauku māja. Un šajā mājā mēs ieraudzījām ļoti daudz interesantas lietas paši priekš sevīm un atklājām priekš sevīm to seno koku. Un šitādu te dēli rauju no grīdas ārā un nes uz ugunskuru. Un Zane saka, stop, mēs no šitā kaut ko uztaisīsim. Sākām viņus tīrīt un attīrīt no šīm visām lietām. Un pirmā kārtām tas tajā procesā, attīrīšanas procesā ir arī tāds šarms. Jo sildot šo seno koku, sveķi sāks silt un izdala aromātus. Un tie aromāti tiešām ir tādi kā kafija, kā šokolāde. Kas tur finālā sanāk pēc tam, ka šito noņem nost? Nu, es tev varu parādīt, ka finālā sanāk šitāds te. Te ir tā faktūra, kas ir šeit, viņa ir notīrīta. Iztīrīts ārā visas trupas, visi putekļi un atklājās šitāds te burvīgums. Kā viņi apstrādāja pēc tam, kad kaut ko piesūcināt? Nu, redzi, tā burvība ir tajā, kad viņš to savu dvēselīti ir atklājis tev un negribās viņu aizbarikādēt atkal ar cietu. Tāpēc mēs lietojam visādas ūdensbāzes lietas, ūdensbāzes lakas, ūdensbāzes ķites un tamlīdzīgi. Un arī eļļu, linēļu. Cik es saprotu, tu nevar aiziet uz veikalu un pasūtīt sev 300 gadus vecu koku, vai ne? Un cevišķi tur vairākus kubika metrus. Kur tu medī to visu? Tas arī tāds diezgan interesants process ir. Tepat Rīgā un ne tikai Rīgā. Mēs gan vienkārši braukājam apkārt un skatāmies uz tām mājām, ko renovē. Kur kaut kas notiek, kur kaut kas reāli mētājās. Mēs vienkārši ejam un jautājam, vai jums ir vajadzīga šī balka, vai jums ir vajadzīga šie gruži. Šīs te bruses ir no Blīdenes muižas mājas. Arī kaut kas monumentāls taps un jau arī top. Tā kā rekuritā Blīdenes brusa neapstrādāta, un te viņa ir apstrādāta. Tā. Aha. Te ir mūsu kolekcija, kur mēs esam vairākos, kā saka, braucienos vai reidos atraduši, saglābuši un savākuši. Un te ir daudz, daudz interesanta lieta, par kuriem ir katru savs stāsts. Piemēram, šie te, tās ir starpsienu brūsas no viena bruņinieka ielas dzīvokļa. Mums ļoti patīk tie stāsti par tām mājām, no kurām mēs dabūjam tos kokmateriālus, jo mēs pēc tam liekam pie katras mēbeles klāt zīmīti, kur ir rakstīts, kurā gadā tas koks ir dzimis un no kurienes viņš ir. Šis arī vēl viens stāsts. Šitais ir Jūrkalnes zirga kūdzu dēls. Un tā, ka mēs sakrāmējām šo slapjos dēļus mašīnām, mēs nebijām ar piekabi, tad mums tā ir mazliet oda pēc tādiem riktīgiem... Šokolādes aromāts, jā? Jā, šokolādes. Jā, tāds zirga un šokolāde. Kas tas ir, kas tur sopēja? Tas ir, īstenībā, tas ir galdiņš. Tas būs tā kā levitējošs galdiņš, jā. Tieši tā. Jā. Sākumā mēs tā kā likām kopā tikai veco materiālu pārsvarā, tad vienā brīdī mēs sapratām, ka tas ir pasmagnēji, viņi ir pārāk grūti arī interjerā ievietot, un mēs viņu sākām miksēt ar jauniem materiāliem. Šis ir mūsu tā kā mazais showrooms, kur mēs novietojam tās lietas, kas ir gatavas. Nu, te var redzēt to, ka šis piesim ir tas tumšākais, mazliet jau tas viens stils, ar kur mēs strādājam sākumā, kas ir ar linēļu apstrādāts. Un te savukārt ir jau tas, kas nav ar linēļu, kas ir astātas gaišais, kas viņu padara tādu vieglāku un modernāku. Un kas ļoti interesanti, tad šitie te piemēram divi lielie darinājumi ir Zanes. 100% roku darbs. Man tie mazie sanāk, jā, man gaismas ķermeņi. Man vajadzētu šitā. Tev varbūt tās, ka vajag kādu galda lampu mājās. Jā, kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne? No koka, kurš dzīves 1800. Jā, gadā. Jā, Rīgā. Nu, ne, te apakšā, piemēram, tas soliņš, kur ir izmantot arī ābele. Kur redzēt, kā mēs ar dažādiem materiāliem mēģinām eksperimentēt. Tur nav tikai tas vecais koks, kas ir bijis mājā, bet kas ir arī bijis varbūt ārā. Jūs esat tie cilvēki, kas ir uzdrošinājušies un tiešām lekuši nezināmajā. Ko jūs ieteikt varbūt citiem, kas domā, tā kā grasās, tā kā jā, tā kā nē? Nav jābaidās, tāpēc, ka, ja tu dzīvē kaut ko gribi izdarīt, tad arī dari. Nu, dari pēc iespējas ātrāk, jo, ja aplauzīsies, tad zinās, ka aplauzīsies. Un zinās, ka tu vienmēr var atgriezties arī. Jā. Man liekas, ka mēs dzīvojam baiga labā laikā. Vispār Latvijā, lai kaut ko mēģinātu, lai kaut kur ietu. Mēs ko esam secinājuši pēdējā laikā, kad latvieši nav tādi, ka viņiem ir kaut kāda skaudība vai kaut kas tāds. Nē, mums ir ārkārtīgi daudz cilvēku, kas mums palīdz.